Mums ir pielikums daudzām jūsu nepabeigtām runām. Pārdaugalno spēks, bet vieta, no kuries mēs nākam. Un lai to saprastu, nav jābūt apdāvinātākam. Man teiks nav par ielu vai par fizisku spēku. Es atpulguļoju tajos savā dzīvē pieredzētu. Un visu, ko es velk, ar ko es braucu un ko es ēdu, es to ar ticību un ar darbu panāku.